Peldošās salas Gulbenē nebūs pirmās Latvijā. Šobrīd jau trīs peldošās salas ir uzstādītas Māras dīķī Rīgā un plānots tās izveidot arī Cēsīs. Mēs jau vēsturiski ļoti skatāmies un pētam, kā mēs varam šo te dzirnavu dīķi iekļaut projektos, kas vērsti uz ūdens attīrīšanu. Jums ir vēsturiskais piesārņojums. Un tad šī ir viena no iespējām, kā mēs varam virzīties kaut vai solīti tuvāk, lai attīrītu šo te dīķi kopumā. Tā kā šis ir salīdzinoši neliels projekts, bet tomēr zinātnisks. Un mēs labprāt iesaistamies šādos projektos, kas vērsti uz ūdens attīrīšanu un ceram ar šo projektu jau virzīties tuvāk, lai varētu arī visu dīķi attīrīt. Šis ir Eiropas Savienības Interrega programmas projekts BioFloat un tā mērķis ir veidot salas dīķos, ūdenstilpnēs un pētīt to ietekmi, vai šādas salas palīdz attīrīt ūdeni un veidot pozitīvu tā kā, vidi, lai attīstītos arī citas lietas apkārt. Peldošā sala var tikt uzskatīta par pasīvu ūdens attīrīšanas rīku, jo tā nefiltrē aktīvu un nevēc piesārņojumu tiešā veidā. Tā vienkārši dabiski iekļaujas apkārtējā vidē. Gulbenes dzirnavu dīķi projektā viens no galvenajiem mērķiem ir arī nodrošināt, lai peldošā sala būtu ainaviski pievilcīga, tādējādi uzlabojot ne tikai ekoloģisko, bet arī vizuālo vidi. Jo aktīvi viņi neko nefiltrē, aktīvi viņi tā kā tādā veidā nevāc, viņi vienkārši iekļaujās dabiskajā vidē. Šajā gadījumā mums ir arī mērķis, lai šī peldošā sala ir ainaviski pievilcīga, cevišķi Gulbenē mēs gribētu, lai viņa ir tāda skaista, ziedoša un arī, nu tā teikt, piesaista cilvēku aci kā ainavs elements. Vienlaicīgi ar šīm te augu sugām, jo tur būs dažādi augi, kas atrodas augstē, iestādīti, viņi arī uzņems sevī dažādu veidu piesārņotājus. Jau pirms neilga laika Gulbenes novada pašvaldība ik viena interesanta aicinājusi diskusiju par peldošās salas izveidu dzirnavu dīķī. Protams, iedzīvotājiem ir savi jautājumi un kā tieši šīs te salas varētu palīdzēt ūdenim un cik liela būs šī te ietekme, jo ūdens tilpne ir salīdzinoši liela. Protams, mēs ar šīm salām visu kopējo ūdens tilpni nevaram attīrīt, bet kaut kādu pozitīvo labumu noteikti varam gūt. Un tas šis bija viens no galvenajiem jautājumiem. Tāpat arī bija diskusijas par salas novietojumu. Un ja sākotnēji mēs gribējām salu novietot šeit, tā kā tuvāk pie šīs vecās salas darītājus, tad pēc vietējo iedzīvotāju viedokļa viņai savukārt vajadzētu būt nedaudz tālāk, tur pie mazdārziņiem. Nu tad tas kompromiss ir tāds. Nu, tad būs divas salas vismaz, lai apmierināt ir visi, gan mēs no pētniecības viedokļa, gan arī iedzīvotāji. Divas vai trīs to vēl skatīsimies laika gaitā, bet būs viņas katrā ziņā vairākas. Un tā arī, piemēram, ir Akverē, no kurienes mēs esam ņēmuši arī to kā piemēru, ka tur būtībā pilsētas teritorijā ik pa brīdim ir izvietotas šīs salas. Viņas ir Akverē izskatās šādas te, viņas ir vairāk tā kā taisnas tur veida. Uz tādām diezgan izteiktām, redzamām, peldošām platformām mums būs mazliet citādāk. Mums tas koncepts ir, ko mums arī ir ainavu arhitektu birojas Alps izstrādājas. Mums būs galvenais elements būs trīstūris, kas būs savstarpēji vairāk savienoti trīstūri. Līdz ar to mēs varam variet, viņas būtu turbūt lielāks, mazāks. Kā jūs redziet, mēs esam šo gadu jau čakli strādājuši un esam izveidojuši prototipu, lai pārbaudītu, nu, vai viņš turās virs ūdens un cik ļoti viņš turās ir veikti nu, fizikāli tādu aprēķinu, lai saprastu, cik ļoti sala iegrims, cik daudz mēs varam augsni likt viņai virsū, cik daudz mēs vēl augus varam uzlikt, un tam visam ir stabili jānoturās ūdenī vairākas sezonas pēc kārtas. Nu, un te arī viens no kolēģiem, teikt, brīvprātīgi piespied kārtā izmēģina, vai tiešām sala notur svaru, viņa notur ļoti labi. Šeit viņi vairāk nav tā kā vizuāli pievilcīga, bet nu, lai to funkcionalitāti saprastu. Šī gada maijā dzirnavu dīķī tika uzsākta paraugu ievākšana, kas ir būtiska, lai novērtētu ūdens kvalitāti, uzraudzītu ekoloģisko stāvokli, izvērtētu peldošās salas potenciālo ietekmi un izvēlētos piemērotākos risinājumus tās izveidai un uzturēšanai. Tā ekosistēma nav baigi mainījusies, viņa vēl ir vienreiz teikt ne īpaši labā stāvoklī. Mēs 5 gadus apakaļ vai 4 gadus apakaļ šeit bijām. Nu, tā ūdens tilpne ir aizpildījusies ar nogulumiem vēsturiski. Nu, tā jau teorētiski ir upe, nu, krustulītas upes, kuras ir uztaisīts uzpludinājums. Viņa ir aizpildījusies ar nogulumiem, nu, līdz ar to tur ir salīdzinoši maz ūdens, un tajā maz ūdenī jau, nu, kas var, tas izdzīvo.
Nesen izmantot arī standarta metodika, kas nozīmē, ka dīķī tika izvietot zinātniskie tīkli, lai noķertu gan mazas, gan lielas zivis. Tīklus atstāja pa nakti un no rīta tos izņem, saskaita zivis, nomēra tās un paņem paraugs vecuma noteikšanai. Šī informācija palīdz novērtēt zivju populācijas stāvokli. No zivju sabiedrības viedokļa ir piemēram daudz līņi, kas ir raksturīga parādībā situācijām, kur ir salīdzinoši maz skābekļi. Un salīdzinoši maz skābekļi ir tā vienkārša iemesla dēļ, kad tur ir maz ūdens. Un daudz zāles. Un visam tam pasākumam pūstot, skābeklis noārdās un tā ir kā ir. Mēs arī šodien redzam zinātniskajā zvejā, zivis ir, bet viņu ir maz un viņas pašas ir, tā kā ir maziņas. Līdz ar to, jā, mērķis būtu uzlabot tos apstākļus, lai ir vairāk skābekļa, lai attiecīgi ūdenī mazāk zied auga aļģes. Šobrīd jāsaka gan kā ar salu vienu pašu, kā es teicu, tas ir pasīvais attīrīšanas rīks. Ar salu vienu pašu mēs nevaram to visu atrisināt, jo viens no tādiem atslēgas vārdiem ir, piemēram, notekūdeņi. Ir jāpanāk tomēr laika gaitā gan ar to pašu savu apziņu par vidas tā kā saglabāšanu, gan arī, protams, jāskatās, kāda ir mehānismi, lai iegūtu atbalstu, ir tomēr jāpanāk, ka notekūdeņi iekšā nenāk, jo notekūdeņi nāk ar visām barības ielām, un tas ir tas, kas lielākoties tomēr veicina šo te ūdens tiltņu ātro aizaugšanu. Latvijas Hidroekoloģijas institūta vadošā pētniece minēja, ka cilvēki bieži jautā, kāds sabiedrībā ir labums no peldošajām salām. Tā ir tīrāka, veselīgāka vide, jo arī no notekūdeņiem, piemēram, mēs arī ņēmām analīzes, skatījāmies, jā, ir farmaceitis. Vielas. Visas zāles, kuras mēs lietojam, mēs viņas, teiksim, kā ir, pēc tam viņas nāk no organisma ārā, viņas nonāk notekūdeņos, ja notekūdeņi iet iekšā ūdenstilnē, tas viss arī tur paliek un cirkulē. Tā kā tas kopīgais labums ir, mēs šajā projektā vēlamies pārbaudīt to funkcionalitāti, cik ļoti dažādas piesārņojumas salas var izņemt, vai viņas vajadzētu lielākas, mazākas, vai mēs viņas esam izvietojuši pareizās vietās, varbūt laika gaitā viņām vajadzētu būt vairāk, jo, piemēram, rakverē viņas patiešām ir daudz, lai viņas efektīvi darbotos. Tad arī mums jāsaprot, piemēram, vai pēc tam tos augus labāk mums ir novākt, vai arī viņi ir jāatstāj uz sezonu. To labumu mēs mēģināsim tādā veidā izmērīt un saprast. Iedzīvotājiem ir tā, ka šī ūdens tilpne ir ļoti centrāla. Un, protams, ka iedzīvotāji vēlas, lai viņi sniegt pēc iespējas vairāk tās saucamās ekosistēmas pakalpojumus, lai viņi ir skaista, lai viņi varbūt piedāvāt kaut kādas atpūtas iespējas, lai, piemēram, varētu ķert dzīves. Šobrīd tiek veikt nepieciešamie darbi, lai sagatavotu tehniskās specifikācijas un aprakstītu galvenos konstrukcijas risinājumus. Pēc tam tiks organizēts iepirkums un plānots, ka pavasarī salas jau varēs izvietot.